tu viņu apēdīsi visu? Jūs sagriežat vai tu ēdīsi visu? Sagriežam. Nē. Pēdīsi? Tikpat nedalāma kā rudens ābols Enijas rokās ir visa gežu ģimene. Tētis Vadims, māma Lilija, vecākais dēls Aleksandrs un jaunākais Eduards, vecākā meita Anastasija un jaunākā Enija. Taču diez vai viņi visi būtu satikušies, ja Vadimam un Lilijai būtu pašiem savi bērni. Šis ir viņu stāsts par ilgstošu cīņu, neauglību, sērošanu, lēmuma pieņemšanu un dzemdēšanu ar sirdi. O, mums te... Nu, mums te traces notiekas skaušanās. Labi, brāls te saka karatē. Bet tu taču trenējies karatē? Jā, negribu kauties ar viņu, ja nepamūtu būs. Kāpēc te jūs karatē? Aizsargot sevi. Cik tev gadu? 9. Aiziesi. Šito vajadzē? Tur ir vajadzē taisnu. Tas bija pirms 16 gadiem. Jā, mēs domājām, ka mums būs liela kupla ģimene. Mēs bijām domājām, nu, 3. Varbūt 4 bērni, un nu jā, tas bija tāds sapnis, mēs visu laiku gājām tādu pārliecību, nu būs, bet jā, nu kaut kā nebija. Visu, ko tik varēja, mēs visu esam darījuši, un tas trakākais bija tas, kad cilvēkiem no manlās likās, ka viņi vairāk grib bērnus nekā mēs, un tad viņi sāk mums ieteikt, vai jūs aiziet pie tā vēl ārsta un pie šī ārsta, bet mēs to uz to laiku jau tie bija kāda 6-7 gadi, kopš mēs bijām neauglīgi. Mēs jau, protams, izmēģinājām, ko tik mēs neesam izmēģinājuši, ja? Un dažādas terapijas. Skatījāmies šo jautājumu arī no 3 aspektiem, gan psiholoģiskā, varbūt pašu traumas kaut kādas bērnības ir ietekmējušas šādu rezultātu. Tad skatījāmies, protams, no fiziskā, ja, no ārstu puses dažādu, un no garīgās arī, nu, ko tad Dievs patiesībā no mums grib. Kara lauks, mēs gājām, cīnījāmies un kritām un cēlāmies, un tas bija knūti. Psiholoģiski, jo ir simtiem atgādinājumu par to, ka tev nav bērna. ir mātes diena, ir visi radi, kas ik pa laikam kaut kā, nu, varbūt, nu, kaut kā to jautājumu paceļ un citi bērni. Un tas atgādina, un nākamo mēģinājumu iet pie nākamā ārsta paliekam vien grūtāk. Manā ģimenē mums ir ārkārtīgi daudz radinieki. Un vienas tēva, viena mātes bērni, man ir pāri 30 brālēni un māsīces pirmās pakāpes. Ja? Manam tēvam ir 19 mazbērni. Mēs visi esam liela kupla ģimene, mēs esam 8-9 ģimenē. Un māsām arī, nu, mēs smējamies, mums ģimenē tāds joks ir, kad sievieti paliek mūsu māsas, tur, jā, sievietes mūsu dzimtē paliek stāvoklī tikai no vīra acu uzmetiena, jā. Nu, ka visi ir ļoti, mums ir tādi ražīgi, un protams, ka tas bija man ļoti tāds, nu, smags jautājums, es jutos tāda salausta, nepareiza, ka ar mani kaut kas nav kārtībā, un tas ir grūti, kad māsām dzimst jau otrs bērns, trešais bērns, un es vēl joprojām nevienu bērnu neesmu sagaidījusi, jā, un protams, ka tas bija tāds diezgan smags sēru process, un tad mēs esam sapratuši to, kad, nu, kaut kad ir vienkārši jānosaukt šo jautājumu vārdos un jāpasaka, ka mēs esam neauglīgi. Un tad, kad mēs šo vārdus pasakam, tikai tad mēs varam iet šim sēru procesam tālāk. Jo citādi mēs visu laiku tā kā iestrēkstam laikā un mēs nevirzamies nekur uz priekšu. Mēs tā kā cīnamies par kaut ko, kas nekas nenotiek un visiem dzīve turpinās uz priekšu, dzimst bērni, bet mēs esam iestrēguši laikā. Un šīs sēras ir bijušas ļoti veselīgas, pieņemot neauglību, mēs patiesībā atgriežamies tādā veselīgā dzīves posmā. Un tad, kad mēs gājām šīm sērām cauri, tas arī mūsu laulībai bija tāds smags process,
mēs nonācām līdz punktam, kad veselīgi izdzīvojam šīs sēras, tikai tad mēs varējām pienākt pie nākamā lēmuma, nu, ko tad mēs tālāk darām, kādas tad citas iespējas ir. Un šādā veidā mēs nonācām pie lēmuma adoptēt bērniņus. Tā pirmais ģimenē ienāca Aleksandrs. Mazs bērniņš, jo ģimene rakstīja, ka vēlas adoptēt bērnu līdz 2,5 gadiem. Zini, kā saka, mīlestība no pirmā acu uzmetiena, kad puisam ar meita, nu, tad te bija kaut kas līdzīgs. Tad tā nebija mīlestība, tas bija drīzāk tāds, kad es ieraudzīju un sapratu, ka tas ir mans dēls. Vēl pēc laika Lilija un Vadims bija gatavi nākamajam bērnam, un ģimenē ienāca Anastasija. Bet vēl pēc gadiem pievienojās Enija un Eduards. Taču, lai viss nebūtu cukursaldi, ir svarīgi saprast, ka adoptētie bērni ir smagi cietuši. Viņiem ir emocionālas traumas. Vienam šī pat ir otrā adoptētāju ģimene, citam jau trešā pieturvieta, viņa nebūtu negarajā mūžā. Mēs arī, uzņemot Aleksandru, mums likās, nu tagad bērniņš mājās, jā. Un daudzas naktis, pusotru gadu laikam, katru nakti viņš šausmīgi kliedza, viņš raudāja, viņa bija bailes, un mēs nezinājām, kas notiek ar bērnu. Mums nebija tās apmācības vēl. Un pēc tam mēs viņus izgājām, pēc tam mēs tagad arī šīs apmācības vedam, jā. Kļuvām par speciālistiem šajā jomā. Šī pieredze īpaši ar pēdējiem diviem adoptētiem bērniņiem, tas bija tiešām ļoti smagi. Viņi ļoti daudz cietuši, un mēs ciešam līdzi šim bērnam. Katru nakti ceļoties, jā, tu nevari aizmigt mierīgi, jo tu dzirdi, ka tas bērns kliedz, tu skrien par traki, jā, pa trepēm augšā, un tu nezini, kas tur viņam noticis, un tad tu viņu tur mīļo un bučo, un visu laiku atkārto, tu esi drošībā. Tu esi drošībā, tev vairs neviens nedarīs pāri, un to vajag visu laiku daudzu gadu garumā nodrošināt bērnam šo drošo vidi, izpratni, palīdzību, atbalstu, lai viņš veselīgi attīstās. Nu, tas ir tiešām vesels tāds stāsts, un ko mēs mācam adoptētājiem, ka jāņem vērā šie fakti. Ziniet, mēs uztaisījām kūkas mājas, kurš ātrāk un kuram garšīgāks. Šitā nu, mana redz. Kūka un šitā Anastasijas kūka. Nu, ļoti skaisti. Tā kā dzimšanas dienas kūka tev sanāca. A, man? Tas, ko mēs atbalsts centrā tieltas mācam, ir mācības par traumu. Kā šī trauma ietekmē bērna smadzenes, kā viņa ietekmē viņa uzskatus, kā viņa ietekmē viņa ķermeni. Un man visvieglāk laikam būtu salīdzināt ar tādu, nu, tādu metaforu, kad iztēlosimies, ka bērniņš ir reāli cietis auto avārijā, smagā. Un viņam ir, pieņemsim, ar mugurkaulu tagad problēmas, ja? Viņam, nezinu, roka ir lausta, vēl kaut kas viņš ir zaudējis avārijā vecākus. Un tagad adoptētāji uzņem šādu bērniņu, bet iztēlosimies, ka tās traumas viņam ir iekšēji emocionālas. Un daudziem adoptētājiem, kad strādāju arī bērnu tiesā, viņiem likās, nu kā, es izaudzināju savus bērnus, nu šis ir taču parastais bērns, vai ne? Un viņi neņem vērā šīs traumas, kā ar mugurkaula problēmām, bērniņam nevar likt skriet. Ar lausto roku mēs nevaram likt viņam tagad spēlēt badmintonu, vai ne? Un daudziem cilvēkiem šis fakts aizmirstās, tāpēc, ka viņi vizuāli redz parastu bērnu. Bet tad, kad viņš ienāk ģimenē, tad mēs redzam, ka viņš nespēja regulēt savas emocijas, mēs redzam, ka viņam nāk dusmas, mēs redzam, ka viņam ir panikas lēkmes, mēs redzam, ka viņš neguļ naktīs, mēs redzam, ka viņš nemāk ar citiem bērniņiem komunicēt. Un ļoti bieži cilvēkiem liekas, ka tās ir, tie ir gēni, ja, ka tas ir tāpēc, kā. Viņam ir bijis iepriekš tā vecākiem bioloģiskajiem, ja? Un šīs fakts rada tiešām tādu lielu problēmu, kad netiek ņemta bērnu traumatiskā pagātne. Bet ja mēs esam kompetenti, es vienmēr saku, ar mīlestību nepietiek. It īpaši es kā kristieti to var apgalvot, kad ar mīlestību nepietiek. Es vienmēr saku, ka jābūt šai kompetentai mīlestībai, tātad šīm zināšanām. Tieši zināšanas palīdz saprast, kāda palīdzība un terapija katram bērnam nepieciešama. Psihologs, smilšu terapija, varbūt medikamenti. Ģimenē uzsver, ka adoptētie bērni atveras tikai pēc kāda gada.
Pirmā gada laikā viņi ir kā ezīši, ierāvušies sevī, jo nezina, vai atkal netiks vesti projām. Tikai vēlāk viņi notic, ka tā tiešām ir viņu mamma un viņu tētis, kā Lilija un Vadims. Bet mamma un tētis, kādi viņi ir? Kurš ir stingrākais? Kurš? Tētis! Stiprs! Un tad, kad mamma, nav, viņš spēlē datorā spēles, kur viņam beidzās darbs. Un iepazies viņa ēdīs kūku. Tad, kad bērns iegūst to drošību, to, ka okay, šeit esmu uz visu laiku, šeit mani mīli, šeit ir manas mājas, šis ir mans kaķis, mans divāns, mana gulta, tad viņi sāk nomierināties un rādīt nu, savus īstos talantus. Jo arī par to, kas ir mans, ja, pirmajā laikā viņiem viss, ar šitas ir mans, ar šitas drīkst būt mans, ar drīkst man šito, ar drīkst man šito, jo viņiem, nu tā kā viņi jaunā vietā, viņiem nekas nepieder. Viņiem vajag to sajūtu, ka nu, viņi šeit par kaut ko atbild. Bija jau 6 gadi, bet nezināja burtiņus, nemācēja neko skaitīt. Un audža ģimene arī brīdināja, ka nu, tā kā nekas neatcerās neko pilnīgi. Jaunākais bērniņš vairāk atcerās. Bet mēs tā kā nu, domājam, nu labi, nu, mēs zinājām, kā ar Aleksandru sākumā gāja. Nu, mēs vienkārši pieņēmām, ka tā būs. Un pagāja gads. Pēc gada viņa lasa, pilnīgi normāli lasa, rēķina, ļoti labi visu aptver un uztver, un mēs bijām nu, priecīgi par savu lēmumu. Nu, protams, tās ir zināšanas, kas mums palīdzēja. Ko tev patīk darīt? Spēlēties. Ar ko? Ar savu māsu. Kāda ir tavi hobi? Kas tas tāds ir? Strādājot bērnitiesā un bērnamā, es redzēju to vecāku stāstus arī. Un es atceros savu pirmo sēdi, kad māte atteicās no sava bērna. Man bija baigās emocijas, tāpēc, ka man jau bija Aleksandrs, un man tā kā projekcija tāda bija, nu kā var, jā. Es redzu, cik bērns ir cietis, un man bija iekšā, es vārījos. Bet tad, kad viņa sāk stāstīt savu stāstu, viņa ir tāds pats bērns. Viņa ir tāds pats bērns, kas nav piedzīvojis mīlestību, kas ir dzīvojis drausmīgos apstākļos, kas nezin, ko nozīmē rūpēties par bērnu, jo viņa nav to piedzīvojusi. Viņai nav šis fails iekšā. Viņš vienkārši nav. Un mēs nevaram tādai mammai prasīt, lai viņa tagad tur nodrošina savam bērnam, jo viņa nesaprot, kā tas ir. Viņa nezin, ko nozīmē rūpēties par savu bērnu. Un es atceros, viena atkal no mamām bija, viņa saka, bet es viņam dodu ēst. Es viņam pērku drēbes, ko jūs no manis gribat bārņoties, ja? Bet tā apziņa par pulciņiem, kas bērnam ir vajadzīgs attīstībā, pieņemsim, ka viņi nedrīkst atstāt pie kaimiņiem un pazust uz 2-3 dienām, bet viņš taču ir drošībā, viņš ir pie kaimiņiem, viss notiek. Ja? Noķēri, ja? Ir tāda liela atbildība, ja, nu veidot bērniem jaunu realitāti. Ko nozīmē. Viņiem sākumā tas liekas dīvaini. Jā, bet pēc tam viņi redz, man ir tāds pats uzvārds kā jums. Jā, tagad nu, mēs dokumentus parādam, un viņiem tas ir tik ļoti liels notikums. Tā piederības sajūta, ka tev neviens vairs nedos prom. Mūsu vecāki ir tavi vecvecāki, reka tavi onkuļi. Tavas, mums ir liela ģimenē stāstīja, jā, un viņi jūtās bagāti. Lilijas un Vadima ģimenei var sekot līdzi arī sociālajos tīklos. Lilija to nodēvējusi par Gežu bandas stāstu. Ģimene ir tāda, ka cilvēki ir piedzimuši, nu, pieņemsim, mēs savā ģimenē. Man ir brāļi, māsas, es pēc noklusējumu tur esmu. Banda, man liekas, tās ir tāda mīloša cilvēku kopums, kas nav radinieki viens otram, bet kas viens par otru stāv tā kā ģimenē, kas viņiem ir kopīgas intereses, viņi kopā ceļo, darbojās, kas ir ļoti tādi savienoti, mīloši, kašķējās, strīdās, kaujās. Un tāpat sanāk kopā, piedot, mīl, un viens par otru stāv. Un man bantā šo ascējās, ka mums ir kaut kas kopīgs, un ka mēs esam nedalāmi. Un tas ir tāds, nu, ka mēs nevis tāda pareiza ģimenīte esam, ja, bet mēs esam riktīgi banda. Mēs tur žuļiemies, mēs tur mūžīgi kaut kādos izaicinājumos, kur tik mēs neceļojam pa pasauli. Un man tā banda ascējās ar kaut ko tādu foršu, ka mēs tādi, nevis tādi ideāli ģimenīte, bet mēs tādi razbojnieki esam. Un tad mēs visi vakarā sanākam kopīgā lūkšanā, ģimenes apskāviens, vienalga vai mēs esam sastrīdējušies, ir kompromisi un ir vakarā jāsalīkst.
Nu, bet banda man asociējas ar kaut ko tādu.